Re, viss ēters ir te! Very cool people ir ieradusies Zaļsalas televīzijas ēkas vestibilā, un tur arī mūsu kolēģi Ilze. Lai pastāstītu par gaidāmo piektdienu gaidāmo koncertu. Pazīstot šos mūziķus, sagaidu, ka būs Enerģija. Kas ārkārtīgi enerģisks. Vai tā būs, Ilze? Labrīt! Labrīt! Labrīt, Enerģija jau šorīt kūsā te Latvijas televīzijas vestibilā, un es pieļauju, ka Siguldā nedēļas nogalē būs vēl karstāk un vēl jaudīgāk. Very cool people šorīt Latvijas televīzijā, Elvijs Grafcovs, labrīt! Vēl pirms gaidāmā koncerta, kāds noskaņojums un kā aizvadīta vasara, cik tad darbīga tā bijusi? Vasara ļoti darbīga. Mēs pat Ilzei uzdāvinājām jaunas dimanta kurpes no mūsu darbiņa. Un, jā, vasara bija fantastiska un spēlējām mēs Woodstocks Renesansi visu apkārt Latvijai. Un mēs arī spēlējām ar Paulu Sāju jauno programmu, kuru īsti vēl tā kā baigi viņa tāda noslēpuma koncerta bija. Bet sestdien būs mega pasākums, jo Devons atklāja savu koncertu sezonu, un Devons mums riktīgi patīkās, jo mums patīk Sigulda, mums patīk bobslejs, un mums patīk nūjošana. Līdz ar to Siguldā būs forši, un Siguldā ar mums būs vēl arī viesi no Lietuvas. Mēs šos ar daudz braukājumu uz Lietuvu, un tur mums bija tādi čomi antikvariātas, Kašpirovska dentis, kas tulkojumā nozīmē antikvariāta, Kašpirovska bija tāds kādreiz guru, viņa zobi. Un tā ir tāda populāra dzīvā grupa Lietuvā, un mēs viņus iesildījām dažādos končos un viskaut kur. Un tāt viņi brauc uz Latviju, un man liekas, ka būs baigi jautri, jo septembris ir zināms kā Baltu sadraudzības dienas, vai ne, tur laikam 22., kad mēs tieši būsim Viļņā, bet mēs jau sākam svinēt Baltu braļukai draudzību. Draudzības svētki pilnās parātā tad jau šajā piektdienā. Vai esat uzkrājuši pietiekami daudz spēka, lai rudenī un ziemā neļautu saviem klausītājiem snaust? Jā, viennozīmīgi. Ir gapsīši, nāks gapsīši, būs viskaut kas, būs arī albums Woodstocks Renesans. Kad viņš nāks ārā, ļoti drīz, čekojam. Ai, Andrejo, Facebooks un verycoolpeople.org, share, bye, we like bling. Es ticu un redzu, ka jums muzikālie skaņdarbi un dažādas jaunas idejas rodās nu pat uz vietas un nepārtraukti. Bet kā ir par šo te programmu Woodstocks Renesans, kas tapusi kopā ar Aiju Andreju, būs arī dzirdama pa piektdienu. Vai var teikt, ka tas ir nu, tā kā tāds jau noslīpēts vai pieslīpēts dimants? Tas būs Uber pieslīpēts dimants. Dimants. Labrīt visiem! Un dzied arī šajā programmā Laura Rozenberga. Viņa spēlēs ne tikai trombonu, bet arī viņa dzied fantastiski. Un šorīt tieši uzdziedās viņa. Un starp citu, ar mums arī ir rock'n'roll iemiesojums Zanē! Un, protams, Antra, kas viņu mēģina noturēt grožos, jo, ja nebūtu Antras, tad Zane satrakotos un katru koncerts vienkārši beigtos ar krēslu dedzināšanu. Bet tādi ieskicēt ziemai plāni jau arī ir? Jā, mēs jau nākamā nedēļa būsim Čehijā un Vācijā, un pēc tam mēs atkal esam šeit, un pēc tam mēs atkal oktobrī būsim Slovākijā, un tad šeit, un tad atkal Vācijā, un tad šeit. Un tad, vienā skriešanā katrā gadījumā jo, mēs varam visu. Būt šorīt priecīgi, ka esat kā vienu no pieturas punktiem ieplānojuši te Latvijas televīziju. Ko tik agrā rīta stundā dzirdēsim? Laura, varbūt izstāst, ko mēs dzirdēsim īsti šodien, jo Laura vienīgā, kas zina, kas šorīt notiks. Labrīt visiem. Jūs dzirdēsiet šorīt skaņdarbu ar nosākumu Wild Thing. Trakās lietiņas. Lai tās trakās lietas tad skan. Metam dimanta kurpes pa gaisu, ne? Nedaudz vēlāk. Es vispirms mēģināšu mesties deju solī. I love you.
Šo piekdienu, biļetes visur! Jautīgs pieteikums trešdienas rītam un, manuprāt, visai nedēļai. Paldies, lai labs koncerts un tā sadraudzība gan ar lietuviešiem, gan ar visiem citiem. Kur vēl, ja ne Siguldā, ne? Jā. Zelatāja Sigulda! Atgriežamies pie jums studijā. Mēs taču teicām, ka būs enerģija, nu ir redz. Ir enerģija.